Jelgavā ir 366 ielas, to kopgarums ir 270 km. Diennaktī pilsētas šķērso 36 tūkstoši transporta vienību. Autobusi piestāja vairāk nekā 200 pieturu vietās. Par satiksmi rūpējas 223 luksafori un 52 gudrie krustojumi. Visu kontrolē vienotā satiksmes plūsmas vadības sistēma. 24 stundas diennaktī tiešsaistē darbojas 120 pilsētvides videokameras. Lai tas būtu iespējams, ievilkt gandrīz 14 km garš optiskā kabeļa tīkls. Jelgavniekiem ir pieejami 135 Wi-Fi brīvpiekļuves punkti. Ja pilsētā pamani problēmu, norādi to interaktīvajā web kartē. Jelgava – gudra pilsēta!